Re, viss ēters ir te! Es ļoti gribētu, lai enerģētiskā krīze mums atnes Ziemeļvalstu iedzīvotāju domāšanu, ka tērējam resursus tik, cik mums vajag. Tā saka Rīgas Tehniskās universitātes profesora Dagnija Blumberga. Kopā ar kolēģiem viņi izstrādā tādus risinājumus un ieteikumus, lai katrs Latvijas iedzīvotājs un uzņēmums, mainot savus ikdienas paradumus, spētu sasniegt būtisku enerģijas ietaupījumu. Un plašāk par to stāstīs mūsu kolēģis Ulds Birziņš. Energo vienoti. Tas ir atslēgas vārds, lai pārvarētu gaidāmo energo krīzi, stāsta Rīgas Tehniskās universitātes profesora Dagnija Blumberga. Vienot ne tikai valdības un ministrija līmenī, bet vienotiem jābūt arī ražotājiem, veikaliem un katram no mums individuāli kopā ar saviem kaimiņiem. Katram ir savas zināšanas un būtu ļoti jauki, ja tās zināšanas, kas ir kaimiņam, es izstāstītu otram kaimiņam, ka es lūk samazinu enerģijas patēriņu, piemēram, radiatorā aizgriežot ventīli. Un man nevajag tādu siltumu. Rīgas Tehniskās universitātes vides aizsardzības un siltuma sistēma institūta zinātnieki izstrādā risinājumus, lai katrs iedzīvotājs un uzņēmums, mainot savus ikdienas paradumus, spētu sasniegt būtisku enerģijas ietaupījumu. Idejas tiek apkopotas jau no pavasara. Aicinājām iedzīvotājs dalīties sociālajos tīklos ar padomiem, ko tad darīt reāli ikdienā, lai samazinātu energo patēriņu. Es ļoti gribētu, ka mēs to Ziemeļvalstu iedzīvotāju reliģisko domāšanu par to, ka tērējam resursus tik, cik mums vajag, ka tos mums atnesīs enerģētiskā krīze. Zinātnieki sākuši kopīgu darbu ar uzņēmumiem, lielveikaliem, slimnīcām, skolām, pašvaldībām un ēku apsaimniekotājiem, skaidrojot, kā iespējams samazināt enerģijas patēriņu. Daļu no risinājumiem var ieviest uzreiz, netērējot lielus finanšu līdzekļus. Pārbaudam ventilāciju, pārbaudam, vai logiem nav šķirbas, jo elementāra lieta, ja mēs varam papīru strēmelīt izbāst caur logu rāmi, tad tikpat viegli tur tiek iekšā un ārā gaiss, ārā tiek mūsu siltums, līdz ar to pārbaudam logus noblīvējam. Eksperti arī stāsta, ka temperatūras pazemināšana telpās par 1 grādu jau samazinās siltumenerģijas patēriņu līdz pat 6%. Dzīvokļu namos ieteicams uzstādīt alokātorus, piemēra, cik daudz proporcionāli katrs dzīvoklis patērē siltumenerģiju. Šis risinājums ir salīdzinoši lēts. Mēs fakultātē jau esam pasūtījuši un oktobra vidū būs alokātori un mēs paši pie sevis, vienmēr jāsāk pašam ar sevi, un mēs paši pie sevis fakultātē sāksim ar to, ka katrā telpā tie cilvēki, kas atrodas līdzi domā, ejot projām aizgriežu ventīli, tie kas, kam ir dators, izslēdzam, ne tikai atstājam naudas režīmā, bet izraujam no kontaktlīgzes. Un es ļoti ceru, ka mums šie te rezultāti arī parādīs to, ka arī varbūt citām fakultātes iedvesmos arī mūsu blakus fakultātes, ka viņi arī ar to nodarbosies. Ir arī ilgstošāki risinājumi ar lielākiem finansiāliem ieguldījumiem, sākot ar ēku siltināšanu un beidzot ar apkursu sistēmu maiņu. Viens no veidiem, kā var kombinēt tās sistēmas un vienlaikus dabūt gan elektroenerģiju, gan siltumenerģiju, ir uzstādīt saules paneļus un siltumsūkni. Lai veicinātu energopratību, universitātes zinātnieki izstrādās padomu lapas un infografikas, lai ik viens varētu smelties idejas, kā arī savās mājās vai darba vietā ieviest energoefektivitātes pasākumus. Tāpēc arī jauns zīmols energo vienoti, kas tiks piešķirts tām ēkām un uzņēmumiem, kas enerģiju tērē maz. Tādā veidā mudinot arī citus sāk domāt par taupīšanu. Ulds Birziņš, Zigurds Eicēns, Latvijas